Viņš liecinieku priekšā varēja redzēt, kā šis cilvēks vārdarbīgi uzvedās. Un paskaties, kā viņš apsaukājās. Bet kas fiksē to, ka viņš apsaukā? Nu, lai tu normāli, ka tā var uzspļaut cilvēkam vienkārši uz ielas. Kā viņš apsaukā? Nu, pagaidiet, bet viņš pirmais uzspļāv. Es domāju, cilvēkam tiesības aizsargāties pret tādiem neģēriem. Jā, bet ne jau raudzēs. Ko viņam spļaut pretī? Nu, kā tad citādāk viņu aizturēt? Kā nogādāt? Tādiem var aizturēt, vai arī sekot līdzi. Nu, tas cilvēks, nu, kro. Nespalo mans smadzenes. Dari savu darbu. Cilvēks rekomendē sīta cilvēks klātu. Jūs esat teikt, uz to tev neuzrunāt, pareizi. Bet jums jāpildi, ja jūs nepildat savu darbu, man ar jums nav jārunāt. Kā es nepildu? Es jums prasīju, gribat kaut ko rakstīt? Jā, nedod Dievs, kādam zilajam būtu uzspļauts virsū. Ja jums ir vēlēšanas, mums ir vēlēšanas, braucam, jā. Pārkāpēji tad arī vajadzētu. Ņemiet lūdzu pārkāpējus. Arī, protams, tiks novērots. Es nezinu, viņš man nāca, ko reku cilvēku. Viņš tik lūdzu aizvainojums. Es taču nevaru sistu, saprotiet. Cilvēkiem sabiedrībā.